Pret bijušajiem valdes locekļiem Leonu Bemhenu, Andreju Pažarnavu, Inesi Švekli un Irinu Feldmani Rīgas satiksme vērsusies par tās ieskatā fiktīvo vai vismaz pilnīgi nevajadzīgu konsultāciju līgumu slēgšanu un naudas aizskaitīšanu 16 epizodēs. Proti par fizisku, politiski nozīmīgu personu nodarbināšanu Rīgas satiksmes konsultantu amatā laika posmā no 2010. Līdz 18. Gadam. Vispār konsultantu logs gan ir bijis plašāks prasības pieteikumā uzsver Rīgas satiksme. Naudas pretiesiski izsiemniekošana Rīgas satiksme ar katru gadu kļuva arvien apjomīgāka, sasniedzot pīķi 2018. Gadā, kad Rīgas satiksme tika algoti veseli 46 konsultanti. Tomēr prasība pret bijušo valdi vismaz pagaidām celta saistībā ar 16 personām izmaksātajām summām. De facto jau vēstī, kas ir šie cilvēki. Vairāki no tiem ir bijuši saskaņas vai godskalpot Rīgai biedri, valdes locekļi kandidāti vai pat Rīgas domnieki. Viens no šiem konsultantiem, kādreizējais Rīgas domas deputāts Nikolais Zahārovs, ir miris. Man ir daudz un dažādi pienākumi, kurus es tur veicos. Tā kā tad, kad jūs saņemsiet šo atskaitu, jūs viņu pilnīgi iepazīsties. Bija tāds kā pilna laika darbs? Nē, nē, tas bija tikai padomi, padomās. Es devu padomas, nu, es palīdzēju tādas organizēt sporta sacensības un vēl tur bija, nu, katru nedēļu bija tādas atsevišķi uzdevumi, un es to palīdzēju cilvēkam. Armeņķeva kungs, labdien, mēs varam par Rīgas satiksmi ar jums pēcēdes, vai jūs tagad varētu? Rīgas satiksme prasību cēlus Rīgas rajona tiesā, atbilstoši Bemhena un Pažarnava deklarētajām dzīvesvietām. Pavasarī tiesai gan klātienē, gan videokonferences formātā izdevās sarīkot dažas rīcības sēdes. Tajās lietu neskata pēc būtības, bet vienojas par tehniskiem jautājumiem. Tad arī kļuva zināms, ka divi no bijušajiem konsultantiem, saskaņas Rīgas domes frakcijas deputāts Sandris Bergmanis un Saimes frakcijas konsultante Gunta Šakbaziana, lūguši pieaicināt viņus lietā kā trešās personas. Saskaņā ar likumu, par trešo personu civilu procesā var būt persona, kuras tiesības vai pienākumus pret vienu no pusēm var skart spriedums. Šakbaziana de facto atteicās komentēt savus motīvus, vien norādīja, ka viņai kā privātpersonai ir tiesības tiesai izteikt šādu lūgumu. Neko daudz skaidrot negribēja arī Rīgas domnieks Bergmanis. Man nav nekā slēpjama, tomēr pašlaik gaidu atbildi no advokātiem, jo pēc būtības process vēl nav sācies, tāpēc es kā amatpersona negribētu saņemt pārmetumus par to, ka mēģinu ietekmēt tiesas procesu. No tiesas sēdē izskanējušā gan izriet. Abi ar Šakbaziana uzskatīja, ka bijušajai valdē nelabvēlīga sprieduma gadījumā Bemhens un citi pret konsultantiem varētu vērsties ar regresa prasību. Aicināt konsultantus kā trešās personas vēlējās arī atbildētāji. No tiem lielākā prasības daļa ir vērsta pret Bemhenu, jo viņš ir iesaistīts visās 16 epizodēs. Bemhens arī bija vienīgais no bijušajiem Rīgas satiksmes valdes locekļiem, kas personīgi piedalījās attālinātajā tiesas sēdē. Mēs no savas puses nevēlamies, lai šī lieta iziet trīs tiesas instances un tiktu vēlāk atgriezt atpakaļ jaunai skatīšanai, jo spriedums būs skāris trešās personas. Tāpēc mēs uzskatām, ka šis ir ļoti būtisks procesuāls jautājums, kas ir jāizlem tagad. Mēs viņu esam pieteikuši šobrīd, lai šīs trešās personas varētu piedalīties šajā lietā, lai viņas varētu izteikt savus paskaidrojumus, jo viņu intereses skars. Tas ir gluži vienkārši, ja kāds ir Mēs elementāri varam paņemt līgumu, kur ir pārdota mašīna. Ja es esmu pārdevis mašīnu, tad nevar būt situācija, ka man pēc diviem gadiem kāds atnāk un saka, ka šī mans pirkuma līgums vairs nav spēkā. Savukārt Rīgas satiksmes pārstāvis advokāts Jānis Kārkliņš pret 15 konsultantu aicināšanu trešo personu statusā iebilda. Uzsverot, šādā gadījumā netiks gūtas ticamas viņu liecības. Tad ņemot vērā, ka mums ir... Gan mums, gan atbildētājiem, es dzirdu, protams, ir mērķis noskaidrot pēc iespējas maksimāli objektīvu patiesību, tad tieši šādi konsultanti būtu jāuzklausa liecinieku statusā, it sevišķi ņemot vairāk, ka liecinieki tiek brīdināti par kriminālu atbildību. Tātad tiek mazināta iespēja, ka persona melos. Taču, atrodoties konsultantiem lietā trešo personu statusā, tos nevar nopratināt kā lieciniekus, tie savus paskaidrojumus var sniegt ar advokātu starpniecību, un līdz ar to mēs šos konsultantus tiesas zālē neredzēsim, savukārt viņu advokāti varēs ļoti veikli izvairīties no nērtiem jautājumiem, tai skaitā, ar respektīvi nenoskaidrojot tieši konkrēti pie šiem te konsultantiem, ko tad viņi ir darījuši. Citi bijušie Rīgas satiksmes valdes locekļi tiesas sēdē nemaz nepieslēdzās, ļaujot izpausties saviem advokātiem. Sabiedrībā labi pazīstamiem juristiem, kas nevairījās aktīvi kritizēt pašvaldības uzņēmuma pozīciju. Mēs redzam, ka šīs
personas nu, pēc būtības jau apzinās, ka prasības apmierināšanas gadījumā pret šīm personām visdrīzāk tiks vērsta regresa prasība. Un iespējams, ka šīm personām ir argumenti, lai novērstu prasības apmierināšanu. Protams, pretējā pusi var teikt, ka liecinieku status to varētu garantēt. Es teiktu, nē, liecinieku status to nevarētu garantēt. Lieciniekam būtu jāsniedz liecības, bet ne tātad argumenti, lai novērstu prasības apmierināšanu. Tad darījuma dalībnieks saka, tiesa, ziniet, man nepatīk darījums ar otru dalībnieku darījumu, ar otru darījumu dalībnieku, bet, ziniet, viņu neaicināt uz tiesu, mēģināsim iztikt bez viņa. Man drīzāk jautājums retoris prasītāji, kas tās pa paslēpēm un no kā jūs baidaties? No kā jūs baidaties, ja tiesa atklāti tiesa sēdē, piedalās jūsu Rīgas satiksmes darījuma dalībnieki un vērtējam šo jautājumu. Bija vai nebija līguma fiktīva, bija vai nebija līguma izpildīta, bija vai nebija līguma izpildīta kārtīgi un vai vispār šo līgumu bija vajadzīga. Uzklausījusi puses, tiesa tomēr nolēma visus 15 konsultantus pieeicināt tieši kā trešās personas. Pirmkārt tāpēc, ka prasības pret valdi noraidīšanas gadījumā Rīgas satiksme varētu vērsties pret pašiem konsultantiem, mēģinot viņiem piedzīt savulaik par uzņēmuma līgumiem izmaksāto naudu. Taču tiesa arī norādīja, ka līdz šim Rīgas satiksme lūgumu par konsultantu pratināšanu liecinieku statusā nebija iesniegusi. Patiesībā Kārkliņa kungs tādu pavērsienu izteica, kas no lietas materiāliem vismaz tiesai neparādījās, ka jūs šīs personas būtu vēlējies redzēt kā lieciniekus. Es nemanīju, ka jūs būtu izteicis tādu viedokli, ka šīs personas konsultanti būtu uzaicināmi lietā kā liecinieki. Tādēļ arī šis jautājums līdz šim nav ticis nevienos ne paskaidrojumos, ne arī prasībā vērtēts. Atvaļinājumu dēļ vasarā tiesas sēdes nenotiks. Nākamā attālinātā joprojām sagatavošanas tiesas sēde ieplānota septembrī, un tajā jau būs jāpiedalās vai nu pašiem 15 konsultantiem vai arī viņu advokātiem. Lieta pēc būtības tiesa sāks skatīt ātrākais novembrī. Tikai tad sabiedrība varēs novērtēt, ko tad Bēmhens bijušie valdes locekļi un konsultanti spējas paskaidrot. Piemēram, kāpēc vairāku gadu garumā bija jāpiesaist un dāsnī atvalgo politiski nozīmīgas personas, kuru pienākumi līgumos nereti dublēja to, ko jau pildīja Rīgas satiksmes štata darbinieki ar krietni pieticīgākām algām.